Nācies dedzē un kļūsti brīva, no iekšpuses atraisies un dari brīvus cilvēkus sev apkārt. Ar muzejisku precizitāti scenogrāfa Ieva Jurjānu uz Dailes teātra lielās zāles skatuves izrādē Spīdolas nakts ietvērusi Raiņa istabiņu. Dzēniekam vienas nakts vīzijai izrādē būs būtiska nozīme, tāpat kā oriģināliem pietuvinātajām personīgajām detaļām. Ir jārunā ar visiem. Citādi mani nesapratīs. Jā, un es tās uguns. Ir arī dēlītis, jā, un Rainis viņu mīlēja rakstīt gultā uz mazām lapiņām. Viņam bija daudz maz lapiņas, daudz visur sarakstīts, viss kaut kas aprakstīts. Un kaut kāds tāds detaļiņas, protams, tās vienmēr aktierim palīdz. Iestudējumā, kas tapis pēc vairāku Raina darba motīviem, jau ar šodienas skatu Spīdoli atgādina par dzēnieku ideālās Latvijas vīziju. Jo gadu pirms savas nāves Rainis lugā Rīgas ragana brīdināja par briesmām, kas Latvijai draud, ja Lāčplēšs pēcteči viegliprātīgi noticēs austrumu solījumiem. Ja mums nebūs kaut kāda sava sapņojuma, sava vīzija, tad mēs nepastāvēsim. Un tieši šis jautājums, ko es gribēju uzdot Rainim, kad viņš ir 10 gadus dzīvo neatkarīgā Latvijā, viņš uzrakstīja šo uguni un nakti, šo ideālo, šo Latviju, kura it kā tur tagad pastāvēs mūžos, un viņš jūt, kaut kā, kad realitātē tā Latvija nodibinājusies, kaut kā nesakrīt šī valsts kā mākslas darbs ar valstī kā valsti. Valsts pastāvēšanai nav garīgi pamatā. Par cilvēku valdami tumšie, rupjie, egoistiskie instinkti. Šajā stāstā iejauc spīdola, kura cīnās pret mani, un viltīgā veidā notikumi tiem, kuri zina uguni un nakti, būs interesanti, lūgu uguns un nakts, jo notikumi sāk virzīties nedaudz citā gultnē nekā abas no pusēm. To ir iecerējušas. Neko es savā lugā nemainīšu. Viss tā mīklainā Raiņa nāve, ja, un viss no kā viņš nomira, tad galu galā sprīgans vīrs, un tad pēkšņi nomira, kas tas bija. Vai no šīs čūskindes, vai no kā cita, vai kāds to vēlējās, vai varbūt nepārdevās Maskavai, jā, līdz galam. Spīdolu no Raina simboliskā darba Uguns un nakts režisors Viesturs Kairišs dēvē par galveno tēlu latviešu kultūrā. Nav viņam pat tuvu nevienu, kas spēja savienot šādas pretrunas, kas spēja pat tiešām transformēties, kas tiešām spēja savienot elli ar debesīm. Izrādes Spīdolas nakts dramaturgs ir Matīss Gricmanis. Krāšņos kostīmus veidojas mākslinieca Baiblītiņa, komponists Uģis Prauliņš, gaismu mākslinieks Reina Zalte. Pirmizrāde 16. novembrī Dailes teātrī. Ielis Strenga, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.